Vētra Tērvetes dabas parkā kļuvusi par tādu kā nepatīkamu ikgadēju tradīciju. Tikai šajā gadā postījumi ir pat lielāki nekā pērn, bojāt arī infrastruktūra, piemēram, tilti, laipas, arī apskates objekti. Ja jāsaka, tad visā parka pastāvēšanas vēsturē parkam ir vairāk nekā 65 gadi, tad viennozīmīgi šī vētra ir veikusi vislielākos postījumus parka teritorijā. Lai gan internetā informācija par to, ka parks ir ciet publiskota, laiku pa laikam Tērvetē iegriežas apmeklētāji. Līdz nākamajai vizītei gan būs jāpaciešas. Dabas parka pārstāve Kauste paredz, ka pie pašām optimistiskākajām prognozēm parku varētu atvērt septembrī. Pirmā lieta ir novākt bīstamos kokus, jo tie atrodas visā parka teritorijā, kas ir turistiem atvēlēta. Un mēs vēlētos sakopt to parka tematisko daļu, kas ir iecienītākā, tas ir rūķīšu mešs un pasaku mešs. Un tad doties tālāk no parka lielajām tām aktīvajām takām dziļāk mežā un kopt tās parka daļas. Pagājušā gada vētrā īpaši liela postījuma nodarīti parka teritorijā esošajiem atrakciju parkam Tarzāns. Tas pēc milzīgiem rekonstrukcijas darbiem, kur faktiski viss taisīts no nulles, apmeklētājiem atvērts tikai šogad jūnijā. Un nu, nopostīts atkal. Tur laikam tie vēji ir tādi mēdījāk nekā citur, viņam ir kur iespējoties. Un ja mums visā Latvijā ir 5 parki, tad pārējiem principā nebūtiski kaitējumi, tur mazi zariņi sakatuši un piedrazot drusiņi. Bet nu Tērvetē tur iet otrā gada pēc kārtas pa naidīgo izzemē. Šajā konkrētajā vietā Tarzāns atrakciju parku neatjaunos. Ja uzņēmumam piedāvās vietu dziļāk mežā, kur koki nav sagāzušies, tad parka atjaunošana tiks apsvērta. Krišķikārs Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.